Nē. Ko nē? Es nezinu, sērija tikko sākās. Viņam aptrūkst vārdi, pēkšņi ķirbja pa logu sāk lekt iekšā. Es saku, ko jūs te darat? Viņi saka, mēs meklējam pajumti. Es saku, haha, jums atņēma sēklas izmantojumu pēc tam pameta? Haha. Ok, boomer, smieklīgi, bet izklausās pēc tā paša, ko Ilze izdarīja ar tevi. Tas man trāpa tieši sirdī, tāpēc aizēja pie Ilzes un saka, kā tu tā varēji? Viņi saka, easy peasy, ejam pie tevis, es tev parādīšu. Aizējam pie manis un sākam gatavoties, skatos influencers kaut ko filmē. Šodien mēs apskatīsim 10 lietas, kas notikušas Pētera istabā. Es saku, Lokses, ko tu dari? Viņš saka, Pētera kungs, es filmēju jūsu dzīvi. Es saku, te nekas nenotiek. Viss sērijas beigas? Es saku,